Re, viss ēters ir te! Hanzas, Valdemāra. Es esmu nonāks Daugavā. Mēģināsim atrast, teiksim, brīvības ielu. Brīvības? Jā, man tas izdevās. Neredzīgā Linda Bumbiere šobrīd ar saviem pirkstiem pēta digitālu Rīgas karti. Tas ir iespējams, jo biedrība Socintegra izveidojas Latvijā pirmo interaktīvo taktīlo karti. Kartē ir 170 objekti – ielas, parki, ūdens, tiltnes, patēkas. Uzspiežot uz tiem, lietotājs dzird objektu nosaukumu. Karti ir aprīkota ar reliefiem un grafiskiem attēliem. Karte sastāv no mikrodatora un skariena jūtīga monitora. Kad cilvēks izpētē to karti, viņš var aptaustīt, tur ir tausamais slānis, un kad viņš nospied divas reizes uz katru ielu, tad viņš dzird ielas nosaukumu. Nereti neredzīgiem cilvēkiem ir grūti orientēties pilsētā. Viņiem nav izveidojušies telpiski priekšstati par vietu, kur viņi dzīvo un par debespusēm. Ar taktīlās kartes palīdzību ir iespējams iepazīt Rīgu. Pirmais bija tāds vau, tāds tiešām pārsteigums, un tas ir riktīgi interesanti. Tā reizēm es kaut kādu, nezinu, pusstundu apmēram sēdēju un spaidīju un skatījos, kur ir kura iela un kur kas atrodas. Un tā mēģināju atrast kaut kādus objektus. Lielirbes. Šeit, teiksim, ir gluda līnija, ja? Tad tās ir sliedes. Tad rievota līnija, tā ir iela. Brīvības. Un tad atkal, teiksim, šeit ir ūdens. Tā ir tāda daudz rievota platāks ielojums. Un tur, kur ir, teiksim, objekti, tā kā vat alfa, piemēram, tur ir aplītis. Lindas asistents Induls Bumbieres stāsta, šādas kartas neredzīgiem cilvēkiem ir ļoti vērtīgs iegums. Viņš ir redzējis, kādas patīkamas emocijas kartas aptaustīšana cilvēkos raisa. Arī Lindai tagad veidojas lielāks priekšstats par to, kā pilsētā viss ir izvietots. Tagad viņi arī vairāk prasa un interesējās, kā, kas izskatās, uz kura pusi jāiet. Cilvēkiem ar redzes traucējumiem tas ir ļoti svarīgi, ka viņi var tā kā saprast arī to, kas viņiem ir apkārt. Ir īpaši tie, kas ir redzi zaudējuši jau agrāk vai bērnībā, vai arī jau dzimuši tā kā neredzīgi, viņi līdz galam neizprot. Kā tie objekti ir izvietoti, kādas ir ielas un kur kas atrodas. Taktīlās kartes sistēma izstrādāta tā, lai nākotnē kartes būtu iespējams mainīt. Pirmais slānis mēs varam noņemt nost un pielīmēt otru, piemēram, Latvijas karti ar upēm, ar galvenam pilsētam. Un tad vēl paplašināt zināšanas par mūsu valsti. Un tikai par mūsu valsti arī mēs varam gan pasaules karti uztaisīt. Taktīlās kartes izveidi finansējas pašvaldība. Cilvēka redzes traucējumiem ar karti var iepazīties centrā Socintegra. Tā apmeklējums un taktīlo karšu apgūves apmācības ir bez maksas. Ulds Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.